Re, viss ēters ir te! Augšdaugavas novadā Ziemassvētku eglītes var nodot nelielā zoodārzā, kur tas izbaros dzīvniekiem. Novadā ir multikulturāls iedzīvotāju sastāvs un svētki, kuros egle ir teju katrās mājās, tā ilgst mēnesi. Tāpēc nocirsto koku ir daudz un sadarbība ar zoodārzu ļauj tiem rast pielietojumu arī pēc svētku aizvadīšanas. Kamēr daudzi Ziemassvētku eglītes vienkārši izmet pie miskastēm, tikmēr mini zoodārza Jurita, tam ir krietni radošāks risinājums. Viņi iet tieši uz šitās te zariņus. Un jo zaļāki, piemēram, ja viņš ir jau apkaltis, tāds, nu, viņa neēdīs. Tas vajag tāds, lai būtu pilnīgi zaļš tās. Nu, it kā svaigs, nezinu, kā pateikt to. Viņi apēd pilnīgi visas šitās te skujas. Nu, koku viņa neēdīs, tumbru viņa neēdīs. Tumbrus mēs viņam salasām un aizvedam mums ir kaudzē, tur saliekam, visu to pārstrādājam. Mini zoodārzā Jurita tiek turētas lamas, alpakas, poniji, āži un citi dzīvnieki, tostarp kamielis. Šāda dzīvnieku piebarošana ir aktuāla pēdējos 2 gadus. Izmēģināt to īpašnieki nolēma, balstoties uz dzīvnieku ēšanas paradumiem savvaļā. Dzīvnieki dabā eglēs ēd zarus, un viņi dabū ziemas laikā, kad ir nepietiekama barības bāze, dabū vitamīnus no tiem. Tur eglēs zaris atur daudz viņiem vajadzīgās vitamīnus. Ne tikai šitie dzīvnieki ēd, bet arī savvaļas dzīvnieki, tur kaut kādas brieži, aļņi. Un, nu, mēs visam metam vairākas iekšā, un viņas redziet, kā notīrīs, viss nepaliks nekā. Kā uzsver zoodārza līdzīpašniece Rita Kočmarjova, dzīvniekiem garšo ne tikai skujas. Jā, viņi apēd gan skujas, gan šito mizu. Garšo viņi. Dažiem patīk vienkārši spēlēties ar eglītēm. Un kas ir tragus? Arī Rīgas Nacionālajā zoologiskajā dārzā ilgstoši tiek pielietota šāda praksē. Tomēr, kā atzīs dārza izglītības metodikas Ingmārs Līdaka, ir jāievēro zināma piesardzība. Lai eglītēm nebirtu skujas, viņus mēdz arī kādreiz apstrādāt ar ķīmiskām vielām. Ja, tātad, nu, kas, protams, tad ir dzīvniekam neapšaubām kaidzīgi. Bet ja tā eglīte ir, teiksim, nepārdotā eglīte, ja viņi nav apstrādāt ar kaut kādām ķimikālajām, tad, un dzīvnieks viņu ēd, tad viss notaļ. Paši mini zoodārza īpašnieki eglītes necērtot, bet svētkiem eglītes atved zoodārza apmeklētāji. Svarīgākais, ko lūdzu ņemt vērā, eglītēm jābūt bez rotājumiem, kas varētu kaitēt dzīvniekiem. Skujām vēl jāturas pie zariem, ka arī dzīvnieku drošībai eglītē jābūt cirstai, nevis iegādātāju veikalā. Jevgeņis Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.